Re, viss ēters ir te! Piecu Latvijas Nacionālā baleta simtgadēju veltītu īsfilmu pirmizrāde ir gaidāma 20. novembrī Latvijas Nacionālās operas jaunajā zālē. Režisori Katrīna Neiburga, Ineta Sīponova, Juris Pakalniņš, Uģis Olt un Ivars Zviedrs vērojuši baleta krāšņumu un ikdienu īpašu uzmanību pievēršot baleta mākslinieka ķermenim un psiholoģiskajai pasaulē. Ar divām filmu varonēm, baleta zvaigznēm Helzu Leimanu un Juliju Brauer, tikās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Baletdejotāji paši atzīst, ka vairāk par vārdiem vēsti tieši ķermenis. Bet filmu tapšana ir bijis aizraujošs laiks. Piecas īs filmas veltītas baleta simtgadēju paši vēl viņi nav redzējuši. Ar to vienu jauno svaigo baletu mēs arī kā no, saksim, atklāsim no jaunas puses, varbūt arī mani. Jo tas priekšmans bija pavisam jauns. Nižinskais priekšmans tieši bija kaut kas jauns priekš mana ķermeņa ātrums, spēks. Puģis man deva uzdevumu, un es varēju izvēlēties, kuru žaketi es velku, vai es esmu horeogrāfa vai izpildītāja. Baleta zvaigzne Elze Leimana kopā ar Uģi Olti veidojas filmu Aust – dabas un dejas gleznu, kurā Elza ļāvusies horeogrāfas fantāzijai. Smalka un tēlēna, kustīga glēzna, skaņu glēzna, kur vienādā partnerībā ir gan kustība, vizualitāte, mūzika. Tā kā neviens neiziet īsti priekšplānā, bet viens ar otru iedarbojas. Un tas stāsts bija jā, par to tumsas gaismas nomaiņu. Citādi tieši ar saistošu atklātību ir Katrīnas Neiburgas filma Pleci uz leju, gūžas uz augšu. Savstarpējā saruna Elzē Leimanai ar draudzeni balerīnu Annu Lauderi ir arī par šaubām un ķermeņu pilnību. Tas tieši arī Katrīnu iedvesmoja veidot šo filmu. Tad viena vasaras saruna ar Annu, kur Anna vienkārši atzinās, ka viņai izteikti riebjās visu, ko viņa redz spogulī no sevis. Un Katrīna uz viņu skatās, domā, ka tu esi viens no skaistākiem cilvēkiem, ko es pazīstu. Un kā tu, kāpēc jūs dejotāji par sevi, kā jūs tā varat domāt? Bet tā ir mūsu ikdiena. Tas ir tas, ar ko mēs ar to spoguli cīnāmies. Smalka un gracioza Ivara Zviedra īsfilmā Aiz priekškara ir balerīna Julija Brauer. Viņas augums pirms izrādes tiek noskaņots kā mūzikas instruments. Viņam ļoti gudrs piegājiens bija, ja, jo viņš no sākuma, lai viņam būtu kaut kādi jautājumi, tādi arī provocējošie. Viņš deva man laiku, lai es no sākuma pierostu pie viņa. Un tad viņš, man liekas, tikai ar otro, trešo piegājienu, tikai tad sāk viņš man jautāt ļoti interesants jautājums, uz kuriem es pati sev, man liekas, man būtu grūti atbildēt. Režisori Ineta Sīponova izveidojas īsfilmu Balets, enerģijas un nezūdamības likums un Juris Pakalniņš filmu Aiz par to, kas notiek Aiz gulbju jāzēra. Arī paši baleta cilvēki Elze Leimane un operators Jānis Ķera YouTube vietnē aicina noskatīties īsfilmu Viena diena baletā. Ļoti daudz no visām malām komplimenti no pasaules. Kāds skaists teātris, kāds skaists trupa, kāds skaists reportārs. Piecu īsfilmu pirmizrāde 20. novembrī 4. pēcpusdienā Latvijas Nacionālās operas jaunajā zālē. Ilze Strenga, Nonmuts Čirkste, Latvijas televīzija.